Esiet sveicināti, skatītāji! Atzīsim, ka lielākā daļa vīriešu savā veselībā un skaistumā salīdzinājumā ar sievietēm iegulda pārāk maz laika, pūļu un līdzekļu. Tāpat atzīsim, ka tā ir liela kļūda. Lai es kā 82. Gada modelis būtu labā formā, man ir jārūpējās gan par savu veselību, gan arī ārējo izskatu. Un man ir aizdomas, ka mans uzdevums šodien stāstu sērijā Veselība tuplānā būs saistīts ar, jā, tieši ar to, veselīgs un kopts vīrietis. Budžets? Lūk šāds. Nu ko, dosimies izpētīt, kā uzturēt sevi labā formā. Stāstu sēriju Veselība tuplānā iedvesmo Veselības centrs 4. Sandi, tu esi uzturu speciālisti un esmu dzirdējis, redzējis un zinu, ka lielai daļai vīriešu pirmā problēma, ja sāk runāt par ārēju izskatu, ir alusvēderiņš. Kad tas parādās, kas ir tie iemesli, kādai parādās un vai mums ir ceļš uz saulaino skaisto nākotni? Nu, iemesli, protams, ļoti dažādi. Numur viens, protams, būs neveselīgs uzturs. Ļoti bieži un pārsvarā tas būs arī alkohols. Nepietiekams miegs, smēķēšana, tur ir tāds komplektiņš. Un tad, ja mēs runājam tieši par atšķirībām starp vīriešiem un sievietēm, tad sievietēm vienkārši bieži vien izgulsnēsies gan uz gurniem, jeb augšstilbiem, gan uz vēdera, bet vīriešiem tā tendence būs vienkārši lielākoties uz vēdera. Tātad viss ir koncentrēts, ja sievietēm tas izdalīsies gan augšpusē, gan apakšpusē, tad vīriešiem viss būs vienā vietā. Un viņš vēl bieži vienmēr būtu tāds diezgan tvirds, kā grūtniecē tā var pieskarties. Tas nozīmē, ka tie jau ir viscerālēti auki, kas būs iekšpusē. Ar tiem tā tad var strādāt tikai un vienīgi ar veselīgu sabalansētu uzturu. Tur mēs nevaram to izdarīt sporta zālē vai skrienot pa mežu katru dienu. Tā kā, principā, visam atslēga noteikti būs tas veselīgais uzturs. Sandija Šplīta – uzturu speciāliste. Konsultē Veselības centrs 4 filiālē Antēģinga institūtu. Ja mēs skatāmies ilgtermiņā, Sandija, ar ko būtu jāsāk? Uzturu speciālists nosaka, kas mani vēderā? Nu, uztaisīsim vielmaiņas diagnostiku, paskatīsimies, vai pietiekam ātri strādā vielmaiņa, kas kāds šķeļās vai nav kaut kāda traucējuma šķelšanās procesos, tad mēs uztaisam ķermeņa masas analīzi, paskatāmies, cik tad no šiem taukiem, kas tajā vēderā ir, tie ir viscerālie, jeb respektīvi, vai tā ir iekšpusē, vai tas ir ārpusē. Ārpusē būs tie, ko mēs varam paņemt ar rociņu šitā. Tie būs tie vieglāk dabūjumie nos, un tad ir tādi, kas ir iekšpusē, tiem jau būs ilgāk jāstrādā. Tad to mēs saprotam, tad mēs stādām individuālu uzturu plānu. Tad paralēli, protams, mēs iesakām kaut kādas procedūras. Tas ir tajā brīdī, kad cilvēks jau sāk samazināt svaru, nevis uzreiz. Tas viens varbūt M-sculpt, arī kas ir tāds tieši vēdera zonai paredzēta iekārta, kas ne tikai trenē muskultūru, bet arī dedzina taukus vienlaicīgi, bet tas būs noteikti pēc brītiņa, nevis uzreiz, līdz ko mēs uzsākam. Sveiki! Labdien! Ir pagājis precīzs gads, un es vēlos noskaidrot, kādā stāvoklī ir mana sejas āda, vai es esmu bijis pietiekami labs pret to? Brīnišķīgi. Tas, ko mēs šodien darīsim, tad mēs pārbaudīsim, salīdzināsim rezultātus ar pagājušā gada vīzijas izmeklējumu. Sāksim ar priekšējo bildīti, ja? Un atstiņas turam ciet. Bildēju. Trīs zipšņi. Kāds skats uz dzīvi? Man. Mēs jau pagājušajā tikšanās reizē sapratām to, ka pie iedeguma tiek piestrāļots, un to mēs ļoti labi redzam arī bildēs. Jo nu, šajos te percentīlēs mēs redzam to, ka pirms gada, septembrī, šo te dažādu pleķīšu un dažādu ādas izmaiņu skaits bija mazāks nekā šogad. Tātad šis apzīmē tikai dažādas, gan tur varētu, tas varētu būt gan pigmentiņš, gan kaut kāds asinsvadiņu paplašinājums. Toties krunciņas mums izskatās, ka iespējams, ka nedaudz mazāk. Mēs tūlīt pastīsimies to patieso vecumu. Nu, re! Man āda ir 32 gadiem? Jā! Labi. Antēģi institūts strādā, re? Strādā. Pa 6 gadiem gadu laikā. Anda Apine, dermatoloģe. Konsultē Veselības centrs 4 filiālēs Dermatoloģijas klīnika un Antēģiņa institūtu. Tavuprāt, kāds ir 21. Gadsimta vīrietis? Cik nopietni viņam jāpieiet pie pirmko ādas kopšanas? Jo visi liekas, ko to dar tikai sievietes, un vīrietim par to nav jādomā. Tā nav. Mūžīgs. Vīrietis mūžīgs. Ne? Vīrietis, nu, vīriešiem šeit novecošanās procesi ir nedaudz lēnāk, jo āda tomēr ir mazliet biezāka.
Bet tas, ko nedrīkst, tas noteikti ir aktuāli visiem. Protams, ir dažas profesijas, kurās tas var, piemēram, tavā gadījumā vai citās, kurās būtu tas daudz svarīgāk, jo tas ir ikdienas darbs, tas ir tas, ar ko mēs pelnām savu iztiku. Bet tā pašā tas ir visiem aktuāli, jo lai gan āda ir biezāka un stingrāka nekā sievietēm, viņa tomēr mēdz būt arī daudz jūtīgāka. Iesaki, lūdzu, trīs top lietas, ar ko vajadzētu sākt? Ar ko vajadzētu sākt? Vīriešiem ļoti populāra un ērta procedūra varētu būt, piemēram, almaku dermoks pīlings, tā saucamais Hollywood pīlings. Rezultāts ir momentāls, tieši tāpēc Hollywoodā šo procedūru izvēlās tieši pirms izrādēm, pirms svarīgiem pasākumiem, jo uzreiz tiek iegūts smirdzošs ādas tonis, viņa ir svaiga, sārta, tīra, nu tā, kā esam gatavi pasākumam. Otrā lieta? Otrā lieta varētu būt tā kā, piemēram, skatoties uz tevi, tomēr dominē šīs sīkās krundziņas ap acīm, tad mēs varētu mēģināt atgūt svaigumu skatienā. Un tas varētu būt Alma Clear Lift procedūra, kas veic pilnīgi nesāpīgu, vieglu ādas stimulāciju tieši šajās jūtīgajās ādas zonās. Un nobeidzam trīnieku? Un nobeidzam trīnieku noteikti arī, kurā gadījumā ādas toņa izlīdzināšana. Jāņem vērā, kā ir matiņi, vīriešiem ir bārda, nūses, tad mums ir ierobežotāks lauks, uz kuru mēs varam strādāt, bet noteikti tas ir uz ādas asinsvedu un pigmentu korekciju. Lai noskaidrotu, kādā stāvoklī ir mani mati un pēdas, esmu ieradies Veselības centra 4 filiālē 4. Dimensija. Sandra Vizule, dermatoloģe, triholoģe. Konsultē Veselības centrs 4 estētiskās medicīnas klīnikā 4. Dimensija un filiālē Juglas klīnika. Patreiz, Andri, es tev veicu trihoskopiju. Tā ir pati informatīvākā metode ārstam, trihologam, lai saprastu, vai tev ir izmainīti matu folīkuli, vai es varu izdarīt secinājumu par to, ka tev nav jāveic steidzama pasākuma, lai atveseļotu matus. Ja? Un viennozīmīgi nav tāda pazīme, ka tu būtu pārmantojis to slikto gēnu, ja? Kas ļoti ietekmēs matus. Ja? Un tā tendence uz matu izskatīšanu pēc vīrišķā tipa varētu teikt, ka tev nav. Šīta procedūra saucās lāzera ķivere. Tā viņa arī saucās. Ja? Un šajā te ķivere iekšpusē ir izvietotas lāzera diodes, Un lāzeris tariņam piemīt arī ļoti, ļoti daudz atveseļojošas īpašības. Lāzeris tariņš iespiežās ādā zem ādā un aktivizē šīs te cilmas šūniņas, no kurām tālāk veidojās mats, no kurām tālāk šis te mats aug. Cilvēki paskatās ģimenes fotogrāfijās, man tētim atfēlam plika galus virsū, Jā. Tad jau man arī tā būs. Cik iespēja to visu attālināt? Nu, tas nebūtu nav tik pesimistiski. Ja? Ļoti, ļoti konkrētas pazīmes ir, ka mēs skatāmies šo te izmeklējumu trihoskopiju, lai pateiktu, vai gēns ir pārmantots vai nav. Viņu var pārmantot no abām pusēm, gan no māmiņas, gan no tēta. Bet, ja jūs matu izkrišanu esat ievērojis pusgada gada laikā, ja tas nav jau noticis 5-10 gadus, tad ļoti, ļoti veiksmīgi ir iespējams apturēt matu izkrišanu, attaudzēt matus, nostiprināt matu folīkulus un praktiski dzīvot ar kupliem skaistiem matiem. Karīna Burima, podoloģe, pedikīra speciāliste. Klientus pieņem Veselības centrs 4 estētiskās medicīnas klinikā 4. Dimensija. Atzīšos, ka mans lielākais izaicinājums bija atnākt pie podologa. Jo es pieļauju, ka ir daudz vīriešu skatītāji, kuri saka, nu manu kā pirkstus, nagus, ne par ko labāk ragus. Te nu es esmu. Izrādās, ka pat to mēs varam izdarīt. Vīriešiem bieži vien ir kaut kādas traumas, viņi var spēlēt bumbu, kaut kas var nokrist uz naga, ja? Sabojāt viņu. Jā. Un pēc tās traumas var arī pievienoties kaut kāda sēnīte. Ja? Un tur jau tālāk jāiet, jādodās pie tās speciālista, ja? Lai viņš, piemēram, paņem analīzi, izvērtē, kāds ir stāvoklis. Ja? Nagi nav vienīgā problēma, kas ir uz kājām. Man ir vecs draudzina, saucās kārpa. Jā, nu par to kārpu, tas ir vīrusa
papiloma, ja? Un viņu, protams, vajag mums ņemt nost. Kārpi ir lipīga, ja? Un viņa arī var vairoties tālāk, viņa arī uz rokām, ja, var tev parādīties. Tas, kas viņa tev nu, netraucē un nesāp, tas neko nenozīmē. Tikpat labi arī pārējiem mājām. Protams, protams, tev jau vajag padomāt arī par ģimeni, ja? Tev būs jālieto dezinfekcijas līdzekli arī apavos, ja? Jo tas vīrus, papilomu vīrus, viņš jau ir diezgan lipīgs arī bērniem. Šodien mēs mēģināsim tev viņu likvidēt ar Krio. Mēs varam priecāties, jo dzīvojam laikā, kad ir tik daudz dažādu iespēju, kā parūpēties par savu ārējo izskatu un veselību. Galvenais ir darīt saulēcīgi, tad iekļausimies katrs savā budžetā. Arī nākošajā stāstu sērijā Veselība tuplānā runāsim par vīriešu veselību. Es atrodos Paula Stradiņa slimnīcas oftalmoloģijas klinikā un šodien runāsim par to, kas notiek ar mūsu redzi gadiem ejot. Cilvēks noveco, un mēs dzīvojam laikā, kad šīs novecošanās process ir garāks, cilvēks dzīvo ilgāk. Kā tas ietekmē redzi? Ir jāsaka tā, ka redze tieši ir tās maņa cilvēka, kuru... Dvēseles spogulis. Dvēseles spogulis, un principā ir tā, ka jaunībā cilvēks iespējams pat nepamana to, ka viņam ir acis, un ka viņam šī redze ir tik ļoti būtiski, ja? Cilvēks tā nepadomā par to, bet otrajā mūža pusē, faktiski ir īpaši mūsu dienās, kad ienāk jau datori un televīzija un dažādas virtuālās ierīces, tad arī cilvēki, kuriem ir otrā mūža pusē, ļoti tomēr mēģina izmantot šīs ierīces. Un līdz ar to, protams, otrajā mūža pusē šīs redzes problēmas parādās aizvien vairāk. Un līdz ar to faktiski cilvēki sāk pamanīt, ka ir tādas orgāns kā acis. Un šeit arī rodas dažādas slimības. Guna Laganovska, oftalmologs, Rīgas Stradiņa universitātes profesore, Paula Stradiņa kliniskās universitātes slimnīcas oftalmoloģijas klīnikas vadītāja. Bet kas ir tās būtiskākās un biežāk sastopamās acis problēmas? Ir tā, kā tai saucamajā otrajā mūža pusē, faktiski ir trīs tādas slimības, kas cilvēku skar. Tā ir katarakta, kas ir lēcas apduļķojums, un ko mēs varam brīnišķīgi ārstēt, izņemam duļķaino lēcu, ieliekam jaunu, un principā cilvēks var redzēt pat labāk, kā viņš redzēja iepriekš. Un tad ir divas tādas slimības, kuras nav tik lieliskas, kuras mēs nevaram tik labi ārstēt. Viena no tām ir glaukoma, un trešā slimība, kura varbūt arī būs mūsu šīs dienas tāda nu, raidījuma temats, tā ir tā saucamā vecuma mākulas deģenerācija. Tā ir slimība, jo kad dažādi vielmaiņas gala produkti, visādi lipīdi, holesterīns sasēžās tīklnē, un kamēr nu, viņš tur vienkārši tā sēž, tikmēr mēs šo senilo mākulas deģenerāciju saucam par sauso formu. Mm. Bet ar laiku šie kristāliņi, šie holesterīni un visi mūsu garšīgie tauciņi un sviestiņš, tas viss tur sasēdies, izurbina tāds caurums. Un tad tīklnē sāk tecēt šķidrums, ne tur, kur viņam ir jātek. Ja? Un šķidrums sāk krāties tīklnē un sākas tā saucamā mitrā forma, kur slimniekam jau ir tādi ļoti, varētu teikt, akūti simptomi. Slimnieks pēkšņi pamana, ka lasot tekstu, izlec kādi burti. Vai, teiksim, skatoties uz taisnām līnijām, šīs līnijas izkropļojās, teiksim, loga rūts kļūst nevis taisna, kā visu laiku ir bijusi, bet pēkšņi viņa kļūst tāda kā izlocīti. Ja? Un, nu, faktiski, ja pacientam parādās šāda tipa sūdzības, tas norāda, ka nu, atsvārsts būtu jāapmeklē diezgan nu, neatliekami, lai mēs varētu sākt kaut ko ārstēt. Jo ir jāsaka tā, ka šī sausā forma, ko es sacīju, kad tie kristāli tikai tur sēž, jo redz var zaudēt arī no sausās formas, jo viņi var būt ļoti daudz. Sauso formu mēs, diemžēl, ārstēt nevaram patreizajā brīdī. Tur ir vienkārši jāēd veselīgs uzturs, jāsteigā pa gaisu svaigu. Un jācer, ka šie kristāli tur neturpinās vairāk nosēsties, ja, bet mitrā forma, kad tur skrājas šķidrums, šo formu mūsu dienās mēs varam ārstēt. Salmenkungs, šodien mēs noskanēsim tīkleni. Pastīsimies, vai tā distrofija nav gājusi uz priekšu. Labi?
Labi. Un skatīsimies tagad iekšā aparātā. Un skatāmies taisni uz punktiņu. Tur tāds punktiņš pašā centrā. Labi, šitā ir ļoti labi. Tā kā jūs skatāties, tā mēģinam arī skatīties. Optiskā koherentā tomogrāfija pašreizajā brīdī ir galvenā mākulas deģenerācijas diagnostiskā metode, ar kuru mēs varam noteikt diagnozi un ar kuru mēs varam noteikt šīs diagnozes nepieciešamību. Pēc turpmākās ārstēšanas ņemat zodiņu nost. Sākās kaut kur gadi 12 atpakaļ. Tā jau sāku ar kreiso aci mazāk redzēt. Un tad es sāku ir tie ārstiem beidzot iet tomēr. Un tad kaut kur jau 10 gadu atpakaļ. Tad vat nonācu šeit Stradiņos, es gāju tur. Un tā gadus kādus. 5-6, tad man tā ir kreisā acī tur, tā injekcija, kā viņa sauc tur, taisīja to injekciju, un man otrā acis sāka neredzēt. Pieņemsim, es uz ielas savus cilvēkus nepazīstu savus, ja man uzsit uz pleca, tad es tikai atpazīstu, tā es pa gabalu neredzu, neatpazīstu. Man diezgan saules gaismu traucē, ja dikti spilgta saule ārā ir, es neredzu pilnīgi atsaugļūst. Jums problēmiņa ir, es saprotu, abās actiņās. Abās, jā. Tā. Mums ir svarīgi arī uztaisīt ultraskaņu pie šādām distrofijām, tādēļ, ka mums jāpastās, vai tīklene stāv uz savas vietas, vai arī ir kādas citas problēmiņas. Pastīsimies mēs rekuturu uz to M burtiņu un aiztaisīsim actiņas ciet. Un pastīsimies, kas mums šeit notiek. Astiņas cietais taisam? Ciet, tā kā uz miegu pavisam viegli. Un tad reku mēs izvērtējam redzes nervu, pastamies centrālo mākulas zonu, kas mums vissvarīgākā redzēja. Ko tad arī visvairāk mums skar? Un mēs reku izvērtējam, ka tīklene mums ir uz vietas. Un nav nekādas ne tīklenes atslāņošanais, ne kaut kādas citas problēmas, kas var arī izraisīt ļoti liels izmaiņas redzē. Jūs minējāt, ka mitro distrofija var ārstēt, vismaz cīnīties ar to. Kā tas notiek? Tātad mitrās formas gadījumā, kā jau es minēju, izdalās tāds speciāls šķidrums tīklenē, kur tam nebūtu jābūt. Un tad, kad šis šķidrums tur ir saticējis, tad no tā šķidruma izdalās tādi speciāli augšanas faktori. Un šie augšanas faktori rada tādu, kā saka, dažādu asinsvedu un dažādu rētaudu, veidošanos. Un faktiski tā, ja mēs nedaram neko tīklenes distrofijas gadījumā, tad vēlāk tad izveidojas tāds milzīgs atrofisks perēklis centrā un cilvēks gar malām drusciņu kaut ko redz, jo kas ir iepriecinoši šīs slimības gadījumā, ka cilvēks tā pilnībā redzi gandrīz nekad nezaudē. Izkrīt centrs, tātad acu priekšā ir tāda kā nu aizlikts tā kā gandrīz plauksti, ja? Un kaut kur gar malām kaut ko drusku nojaust var, ja? Bet, protams, nevar atpazīt ne sejas, nevar lasīt, teiksim, dzīve, protams, ir ļoti ierobežota, ja? Un tātad, lai šis perēklis, lai šis lielais pleķis būtu mazāks, tātad tāpēc tiek veikta šīs injekcijas, jo šīs injekcijas tā kā nobloķē tos augšanas faktorus, un līdz ar to tas šķidrums uzsūcās, bet viņš neveido šo rētu. Un tāpēc šīs injekcijas ir svarīgi sākt jau saulaicīgi un no otras puses arī turpināt tikmēr, kamēr ir šķidrums. Jo bieži vien pacienti saka, ka viņiem veic šīs injekcijas un nekas labāk nekļūst, ja? Paliek tikai vēl sliktāk un daži no viņiem, lai ar kā mēs viņam stāstam, ka ir svarīgi saglabāt jebkādu redzi, ka tas tomēr ir labāk nekā zaudēt viņu, kā saka, ne pilnībā, bet tā, ka tikai no malām kaut ko redzēt. Tomēr ir daži cilvēki, kas met plinti krūmus un pārtrauc šīs injekcijas, bet pētījumi tomēr ir pierādījuši, ka tie slimnieki, kuri šīs injekcijas turpina, ka viņiem šis pleķis tomēr ir mazāks un līdz ar to izdodas redzi tā kā saglabā drusku labāku nekā tiem slimniekiem, kuri nedara neko. Tātad tik līdz mano pirmos simptomus nebaidāmies nākam? Jā, kā jau mēs jau, kā saka, runājām, ka, protams, jāiet pie acu ārsta arī tad, ja nav nekādu simptomu, ja?
tad līdz 60 gadiem reizi divos gados, pēc 60 gadiem ik katru gadu, bet, ja mums parādās pirmie simptomi, un tīpaši, ja mēs domājam par šo tīklenes distrofiju, tas ir, ja mums pēkšņi kropļojas līnijas, izlec burti, parādās pleķis acu priekšā, tādā gadījumā, protams, mums ir jāceņš pie acuārsta nokļūt drīzumā, un pēc iespējas ātrāk sāktu šo ārstēšanu. Jo, ja mēs griezīsimies ātrāk, mums ir lielāka iespēja saglabāt pēc iespējas labāku redzi atlikušajā dzīvē. Lieliski vēl pārdomām! Turpināsim sarunu par to, kāds ir 21. Gadsimta vīrietis. Tas ir tāds, kurš rūpējās par sevi un arī savu ģimeni. Tas ir tāds vīrietis, kuram ir jābūt veselam, labi jāizskatās. Nu, tā teiktu, ja es būtu mašīna, visiem zobratņiem jābūt ieņotiem un jāstrādā. Taču gadiem ejot, ķermenis noveco un arī mainās. Paskatīsimies, kas par to ir sakāms urologam. Mums vīriešiem, protams, svarīgi ir vīriešu hormoni, jeb testosterons, un ar viņu notiek izmaiņas, un tad mēs runājam par dzimumu tieksmi, par dzimumu dzīves aktivitāte, regularitāte, un arī tā saucamā libido. Tas būtu pirmas izmaiņas, ko skar vīriešus ar vecumu, otra veida izmaiņas, par kuriem mēs domājam, mēs lielākoties mēģinam runāt, tas ir priekšdziedzeri, prostatas izmaiņas. Un, diemžēl, visiem vīriešiem ar vecumu prostata notiek izmaiņas un galvena veida izmaiņas, kas ar vecumu notiek, tas ir tā saucamā labdabīga prostatas hiperplāzija. Ar vieglākiem vārdiem prostata palielinās un dot simptomus, kas traucē vīriešiem. Nu, es, principā, rekomendētu katram vīrietim ap 40 gadu vecuma jau aiziet, pat ja nav nekādu simptomu, jo dažas saslimšanas nāk bez simptomiem. Kas ir tie galvenie faktori, kas ietekmē to, ka vīriešiem pēc 45 gadu vecuma stipri pavājinās dzimumu tieksme? Tas ir ļoti sarežģīts process, tā kā tas ir gan ar prostatas izmaiņam saistīts, gan ar tiem vīriešu hormoniem, gan arī ar psiholoģisko veselību un psiholoģisko pusi. Un stresu mums šobrīd ir ļoti daudz, kā jūs zinat. Tā kā tur ir ļoti daudz aspektu. Un, diemžēl, mūsdienas cilvēki daudz runā bet, par veselīgu dzīvesveidu, par fiziskām aktivitātēm, par regulāru dzimumu aktivitāti, par veselīgu uzturu, bet nu, praksa rāda, ka tikai maza daļa no tiem cilvēkiem, kas par to runa interesēs, tiešām mēģina kaut ko izmainīt. Kā mēs noskaidrojām, vīrietim jābūt gan fiziski, gan emocionāli veselam, jo pat tikai var saglabāt vitalitāti un enerģiju. Kas iesakāms farmacētam? Dosimies noskaidrot. Vīrieši ir diezgan kautrīgi. Viņi nenāk uz aptieku, vairāk sievas rūpējas par viņu veselību, vai tiksim jau nonākot pie daktera. Red 3. Pilnīgs jaunums modernu vīriešu priekšdziedzerim, potence un vitalitātei. Red 3 sastāva pamatā ir pēdējie zinātniskie pētījumi, kas liecina, ka priekšdziedzera darbība ir cieši saistīta ar potenci un visa organisma vitalitāti. Galvenie augu ārstniecības preparātā ir sibīriešu ženšeņš, maka un alpukas pigē. Red 3 preparāts ir ražots Šveicē. Viņš ir kliniski pētīts un balstīts uz zinātniskiem pētījumiem. Es ceru, kungi, ka jūs guvētu labas atziņas. Es noteikti. Un viena no tām būtu, lai spētu parūpēties par citiem, mēs nedrīkstam aizmirst paši par sevi.